Cienījamā saimnes priekšsēdētāja, cienījamie kolēģi, es ļoti labi saprotu, ka lielākā daļa no jums jūtās jau pārstrādājušies un neatpūtušies, un droši vien nevēlās, lai es pārāk gari šeit stāstītu par kādiem priekšlikumiem. Tomēr es gribu atgādināt, ka es biju viena no tām deputātiem, kas uzsvēra to, ka mums nevajadzētu strādāt bez pārtraukuma, tātad cilvēkiem ir jāatpūšās un jāturpina savus darbus, tā skaitā debatējot par svarīgiem priekšlikumiem. Šajā likumā es iesniedzu trīs priekšlikumus – 1., 4. un 5. Un es gribētu pateikt lielu paldies Tautsaimniecības komisijai, kas ir saskatījusi racionālo graudu šajos priekšlikumos, tos daļēji atbalstījusi un sagatavojusi savus priekšlikumus, attiecīgi 13., 21. un 6. priekšlikumu. Šo priekšlikumu jēga ir sekojoša. Tie paredz lielāku individuālu atbildību par atkritumu šķirošanu. Tātad šī lielākā individuālā atbildība tiek noteikta mājsaimniecībām un indivīdiem, tā tiek paredzēta lielveikaliem un citiem mazumtirdzniecības spēlētājiem, un arī pašvaldībām ir paredzēta lielāka atbildība veicinot un nodrošinot iespējas šķirot atkritumus. Es saprotu, ka varbūt daudzi no jums šobrīd domā, kādēļ ir nepieciešams tik daudz diskutēt par atkritumu apsaimniekošanas jautājumiem, tomēr šī problēma ir ļoti aktuāla. Jo mūsu Latvija, ko mēs labprāt gribam uzskatīt par skaistu zaļu zemi ar sakoptu, glītu vidi, diemžēl bieži vien pārvēršās par mēslu izgāstuvi. Un es domāju, ka ik viens no jums ceļodams pa Latviju un apmeklēdams kādu skaistu dabas vietu, ir pārliecinājies, ka diemžēl tā bieži vien ir piemētāta ar atkritumiem. Piemēram, es pati pēdējā laikā piekopju tādu praksi, ka ceļā no mājām uz darbu es pa ceļam mūsu Rīgas centrā vienkārši savācu atkritumus, kas tur mētājās pa ielām. Tātad mums ir nepieciešams noteikt lielāku atbildību, individuālu atbildību par to, kas notiek ar mūsu vidi. Jo, ja mēs neko nedarīsim, tad šāda te piesārņošana turpināsies. Un tādēļ ir labi, ka mēs esam spēruši pirmo soli un noteikuši lielāku atbildību par atkritumu šķirošanu. Daudz no jums varbūt teiks, ka ir ļoti daudz cilvēku mūsu sabiedrībā, kas negrib uzņemties lielāku atbildību. Tomēr es gribētu atgādināt, ka vēl pavisam nesen mums Saimā atnāca vairāk kā 11 000 cilvēku parakstīts pieprasījums, Saimai beidzot sākt izskatīt tā saukto depozītu sistēmas ieviešanu, kur cilvēki saņemtu atlīdzību par nodotajām skārdenēm un plastmasa pudelēm. Šorīt Latvijas Radio uzstājās konkurences padomes vadītāja Ābrams kundze. Un viņa teica, ka viena no jomām, kas konkurences ziņā ir patiešām nesakārtota Latvijā, ir atkritumu apsaimniekošanas joma. Un te ir diezgan skaidrs, ka atkritumu apsaimniekotāji diemžēl aktīvi pretojās tam, ka cilvēki vairāk šķirotu atkritumus, ka viņiem tiktu nodrošinātas vairāk iespējas šķirot atkritumus, un ka mēs 2030. Gadā sasniegt Eiropas Savienības noteikto mērķi, pašiem sašķirot 90% no mūsu atkritumiem. Diemžēl šobrīd Latvijā šis rādītājs ir viens no sliktākajiem Eiropas Savienībā. Mēs sašķirojam 29% no visiem izmestajiem atkritumiem. Tātad es gribu pateikt lielu paldies Naudiņu kungam un Tautsaimniecības komisijai par šo priekšlikumu atbalstu, bet es gribu vēlreiz uzsvērt, ka tas ir tikai pirmais solis cīņai par to, lai mūsu cilvēki pēc būtības varētu šķirot atkritumus, un šī te atkritumu šķirošana nav vajadzīga Eiropas Savienībai vai kādam citam ārpus mūsu robežām. Tā ir vispirmām kārtām vajadzīga mums pašiem un mūsu cilvēkiem. Tātad es priecājos, ka mani priekšlikumi ir daļēji atbalstīti. Es nelūdzu par tiem balsojumu, bet es ceru, ka kopumā plenārsēde atbalstīs Tautsaimniecības komisijas pieņemtos priekšlikumus. Paldies! Well, this one.